Tiesībsargā konstatētos pārkāpumus tā sauktajā Kandavas pansionātā izmeklēs valsts policijā. Jau vēstīts, ka iepriekš nepieteiktā pārbaudē tiesībsargs konstatējis rupjus un cilvēku veselībai bīstams pārkāpums oficiāli nereģistrētā pansionātā un tālāk ar iesniegumu versies ģenerāla prokuratūrā. Tur informēja, ka iesniegums izvērtēšanai tālāk nodots valsts policijas rokās. Kā tas iespējams, ka sociālās aprūpes pakalpojumi ilgu laiku sniegti oficiāli nereģistrētā iestādē, turklāt izrādās, ka pašvaldība to zinājusi. Uz Kandavu devās Vita Anstrati. Kandavā speciālās pansijas mājā pat labam mīt 23 seniori un cilvēki ar funkcionāliem traucējumiem. Un viņi visi šeit nonākuši ar domes sociālā dienesta lēmumu. Šodien ap nama ieeju savilktas norobežojošas lentas. Tiesībsargs ceļ trauksmi par to, ka sociālie darbinieki šajā namā ilgstoši ievietojuši seniorus un cilvēkus ar funkcionāliem traucējumiem, lai gan tā saucamais pansionāts, jeb kā šeit to sauc pansija, nemaz nav reģistrēta Labklājības ministrijas sociālo pakalpojumu sniedzēju reģistrā. Turklāt visi iesaistītie gan pakalpojuma sniedzēji, gan domes dienesti to esot apzinājušies. Jautāt, kāpēc tā iestāde nav reģistrēta, atbildu ļoti vienkārši, jo mēs zinām, ka mēs neiziesim reģistrāciju. Tiesībsargs ir vērsies ģenerāla prokuratūrā un viņi tālāk nosūtīs šo te jautājumu izskatīšanai policijā. Ar to iespējams, mēs varam secināt, ka viņi saskatīs arī pārkāpumu. Par šo aprūpes iestādi tiesībsargs uzzinājis no kāda iesnieguma. Sekojusi pārbaude, kuras laikā atklāti pārkāpumi. Pašvaldībā sola papīrus sakārtot. Burtiski nākušajā dienā pēc tiesībsargas vizītes mēs iesniedzām, jo visi dokumenti bija gatavi reģistrācijai un viņi tika iesniegti Labklājības ministrijā. Ja tiesībsargs nebūtu atbraucis, vai jūs būtu vispār mēģinājuši kārtot kaut ko oficiāli? Protams. Pat labam termiņš pieteikuma izskatīšanai noteikts līdz augusta beigām, bet to visdrīzāk lūks pagarināt. Panorāmas uzrunātie pansijas klienti apstiprina, ka iestādē mitinās ilgstoši un esot apmierināti. Tā jūs pamatā te tikai uzturoties? Jā. Tik man vajag, tik tiem paprastie, tie man atnesas, ko vajag. Pati nekur tā baigi neja? Nē. Šeit ir piektais katru vietu. Un es jūtos, kā es teicu, kā zivs ūdenī. Vairāk nekā labi. Un ja kas es gribu izmantot gadījumu, man ir žēl tās meitenes, kas šeit strādā. Lai Silīns kundze pat atnāk šeit pastrādā, viņa pēc dienas jau aizmuks no šejienes. Tiesībsarga biroja pārstāve Ruta Siliņa uzsvērtā, kā pansija nav sociālo pakalpojumu sniedzēju reģistrā, tā neatbilst visām valstī noteiktajām prasībām un visiem kritērijiem. Esot konstatēti arī cilvēku veselību apdraudoši pārkāpumi. Šajā iestādē kolēģi konstatē, ka otrajā stāvā ir izmitināti cilvēki, kuriem ir garīgi rakstura traucējumi un kuriem ir kustība traucējumi. Šie cilvēki, kas atrodas otrajā stāvā ar kustības traucējumiem, kā tā kundze teica, viņa gadiem nav bijusi ārā. Turklāt uz jautājumu, vai kundze ir bijusi pie ģimenes ārsta, saņēmuši atbildi, ka nav. Pansijā pārmetumus par cilvēku veselību apdraudošiem pārkāpumiem noraida. Ja ir nepieciešama ārstu palīdzība vai neatliekamā palīdzība, viņi tiek nogādāti visur, kur tas ir nepieciešams. Un par šo situāciju, par cilvēks nevar izkļūt no otrā stāva, situācija jau ir mainījusies, sieviete vai uz doto brīdi neatrodās šeit. Es nevaru teikt, kas tad ir tas, kas ir bīstami. Kāpēc neatrodas? Tādēļ, ka viņai bija vajadzīga stacionārā aprūpa. Viņa tika nogādāta stacionārā. Pansijā un domē pašu cerības, ka dokumentus izdosies sakārtot un attiecīgi arī izpildīt visas prasības. No policijas nekādas ziņas vēl nesot saņemtas. Vita Anstrati, Mārtiņš Avots, Ivans Milovs, Latvijas Televīzija.